pamodos pēc pusdienām un izskāpu ārā no gultas. Tagad es zinu, kā jūtas, tiekam ir nakts mājas grūtas. Zili masi darbi līdz acīm, bet es nekur nestrādāju un tikai pati sevi rāju. Daram, ja dienas savas brīvdienas krāju, kad manas elpas sāk no tiem vietu. Šodien ir pirmā rīta diena, bet es gaidu vasaru. Un jums es visiem vēl šajā gadā labi labi mācīties, lai tiešām mēs sagaidām vasaru ar lielām iegūtām jaunām zināšanām. Visiem jauns sakas un jauns piepildījums. Un lai cik smaidīgi un apmierināti jūs šorīt esat, jūs nācis tā katru rītu. Un lai vecākiem izdodās katru rītu jūs tik smuki sapusēt un sagaidīt. Visa skolas vārdā, skolas padoms vārdā un atrausiet arī pārējā jūsu visu vārdā, sveicam skolas direktori un gaidu jūs visu tik sekmīgu, smaidīgu katru rītu līdz pat māja beigām. Cilvēki skrien, es te viņa priekškalā skrien, bet nezinu virzienu. Raganiņu karaļu valsti. Tomēr es esmu burve vārdā Hermione, un es nāku no tālu tālas zinību un gudrību zemes. Sa como saco.